Ir pagājuši 30 gadi, kopš daudzi toreizējās Latvijas iedzīvotāji pulcējās Rīgā, lai izteiktu savu neapmierinātību ar varu un paustu atbalstu saviem kaimiņiem lietuviešiem, kuri bija cietuši 91. Gada janvāra asiņainajos notikumos. Atsaucoties Latvijas Tautas frontes aicinājumam, desmitiem tūkstošu Latvijas iedzīvotāju, tai skaitā arī daugavpilieši, devās uz galvaspilsētu, lai piedalītos protestā. Šī gada 20. Janvārī par godu tā laika notikumiem pie Daugavpils universitātes notika atceres akcija, kurā piedalījās arī zemesardzes godasardze. Covid-19 dēļ apaļās gadadienas svinības bija minimālas, tomēr tas netraucēja rīkot dažādas aktivitātes, lai godinātu barikāžu dalībniekus. 20. Janvārī Daugavpils domē notika domas priekšsēdētāja Igora Prilatova un priekšsēdētāja vietnieces Līvijas Jankovskas tikšanās ar 91. Gada barikāžu dalībnieku Latgales biedrības priekšsēdētāju Staņislavu Gavaru. Tikšanās laikā pilsētas vadība pateicās biedrībai par ieguldījumu Latvijas neatkarības atgūšanā. Tāpat arī tika pārunāti iespējamie varianti, kā atbalstīt barikāžu dalībniekus, daudz no kuriem šobrīd jau ir pensijas vecumā. 91. Gada barikāžu Latgales biedrība tika dibināta ar mērķi aktivizēt tieši Daugavpils apriņķi un Latgalē cilvēkus, kas ir piedalījušies, apzināt viņus un dažādā veidā, kas ir ierakstīts mūsu statūtos, atbalstīt, motivēt viņus un apzināt šo mantojumu. Sākumā bija doma dibināt Daugavpilu vēl nodeļu, bet pēc tam, par cik situācija no gadu uz gadu ir sekojoša, kad barikāžu dalībnieki paliek arvien mazāk. Ir pagājušo 30 gadi. Un, kā jau sarunā ar mēru teicu, ir daudz aizgājuši mūžībā, un diemžēl mums paliek mazāk, un mēs nevaram vēl sadrumstaloties pa kaut kādām sīkākām vienībām. Pilsētas domas vadība apsolīja izskatīt visas atbalsta iespējas, taiskaitā nodokļi par vienīgo nekustamo īpašumu un sabiedriskā transporta atvieglojumus, izmantojot šī jautājuma risināšanai citu pašvaldību pieredzi. Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejs par godu barikāžu 30. Gada dienai sagatavoja dāvanu. Dokumentālo īsfilmu barikādēm 30 Daugavpils stāsti. Tie ir 4 pilsētas novada iedzīvotāju personīgie stāsti, kas harmoniski papildināti ar arhīva videomateriāliem par tā laika vēsturiski izšķirošajām dienām. Pilnu dokumentālās īsfilmas versiju var noskatīties muzeja YouTube kanālā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.